Vēzis ir viens no izplatītākajiem nāves cēloņiem pasaulē. Vēža šūnu augšanai būtiski ir šūnās esošie enzīmi, kurus ar medikamentiem iznīcinot cilvēkus varētu veiksmīgi ārstēt. Latvijas Organiskās sintēzes institūta vadošais pētnieks Raivis Žalubovskis, izmantojot atslēgu un slēdzeni, demonstrēja, kā šobrīd strādā pasaulē radītie medikamenti, kur iedarbojas uz vēža šūnām. Uztaisa ļoti līdzīga atslēdziņa, kas tur dar iekšā, bet viņi neko neatslēdz, un tā atslēdziņa tur iestrēgst iekšā. Respektīvi, vairs nevar atslēgt, nevar veikt svarīgas funkcijas attiecīgai šūnai. Nu, šūna bez tā dzīvot nevar, viņa iet bojā, vai tā būtu vēža šūna, vai tā būtu baktērija, kas iet bojā. Tomēr līdz pat šim brīdim pasaulē tā arī nav izdevies atrisināt būtisku problēmu, kā cilvēku organismā ļoti līdzīgu enzīmu klāstā ietekmēt tikai tos, kas nepieciešami vēža šūnu funkcionēšanai, neiznīcinot arī citus. Šeit talkā varētu nākt Latvijas zinātnieku radītās jaunā tipa molekulas, kas nodrošina zaļvielas molekulu spēju pielāgoties ietekmējamo enzīmu telpiskajai struktūrai. Miedarbojoties ar vēža šūnu attīstībai būtiskajām olbaltumvielām, vienlaikus neietekmējot citu enzīmu darbību. Ja mēs iedomājamies šī tā zāļu viela, kur teiksim, tā varētu brīvi iet iekšā, pie tam šī rotaļlieta ir ļoti efektīva, un tad, kad viņa nonāk iekšā, viņa jāsaistās. Nu, tādā formā viņš negrib, bet teiksim, ko mūsu molekulas spēj izdarīt, viņa spēj transformēties. Un viņa aizņem, kā šis transformers ir ļoti efektīvs, no tāda viedokļa, ka mēs pat, ja mēģināsim pacelt, mēs redzam, faktiski, ka viņš pat turās iekšā attiecīgi. Bet tajā pašā laikā molekula nav mainījusies, ja mēs viņu atpakaļ saliekam. Tā faktiski ir tā pati molekula, respektīvi nonākot kādā konkrētā vietā, kur viņai jābūt, viņa transformējās, respektīvi viņa paši pielāgojās attiecīgai vietai, kā šeit tās karavīriņš, un attiecīgi veica savu darbu tur, kur viņam ir jāveic. Lai gan šī parādība ir pazīstama organiskajā ķīmijā, līdz šim tā nav tikusi izmantota jaunu zāļvielu konstruēšanā. Darbs pie šādu molekulu izstrādi zinātniekiem aizņēma vairāk kā gadu. Kā jau katrā sintēzes sākumā var būt kaut kas nesanāk, un mēs meklējam citas iespējas, citas metodes, un beigās arī mums sanāk tie īstie vajadzīgie savienojumi. Šie visi savienojumi ir pilnīgi jauni un nezināmi literatūrā. Jaunās molekulas, pie kuras izveidz kopā strādājuši zinātnieki no Organiskās sintēzes institūta, biomedicīnas pētījumu un studiju centra un kolēģiem Itālijā, nākotnē varētu pavērt iespējas veidot jauna tipa efektīvākus un ātrākus iedarbības pretvēža un antibakteriālus medikamentus. Tas ir nozīmīgs ne tikai Latvijas ķīmiķiem un Organiskās sintēzes institūtam, kas konstruē jaunas zāles. Tas ir nozīmīgs visai farmācijas industrijai un zinātnēji. Mūsu zinātnieki cer, ka arī citi pētnieki pasaulē izmantos šo Latvijā izstrādāto pieeju un gala rezultātā tas vainagosies ar jaunām zālēm. Iespējams, šo pieeju varētu izmantot arī, lai uzlabotu esošās diagnostikas metodes. Ulds Birziņš, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.